Bija pilnīgs klusums un miers. Klusums likās ietiecamies visā radībā, ar putnu balsīm, kas pieklusa, sienāžu un citu zemes dzīvībiņu čirkstēšanu un bišu sanēšanu, kas piestāja. Delfīni uz brīdi sastājās apļveidīgās virpuļdejās, kas pierima. Ziloņu taurēšana nebija dzirdama, odi nesīca, vējš nepūta, zeme aizturēja elpu pirms izelpas. Un tad ap sauli uzradās vēl 3 spīdekļi. No tiem izlējās stāri, kas saplūda vienkopus un nolaidās uz zemes. Grandiozie kosmiskie augstākie spēki izveidoja milzīgu pilsētu apkārt vientuļējai akmens alai, kurā dusēja viņa miesas. Gaisma izšāvās no visām pusēm, un likās spārnotās būtnes izpildīja kādu rituālu. Tie ar 6 spārniem terpās zeltaini violeti mirguļojošos gaismas viļņos. Tie ar 4 spārniem izstaroja zeltaini sudrabainus gaismas viļņus. Tie ar 2 spārniem izstaroja zeltaini zaļganus gaismas viļņus. Viss mirgoja varavīksnes krāsās, un likās skanēja toņa do, absolūtais augstums akmens alas tuvumā, bet toņa sol, absolūtais augstums, 63 metru rādijusā ap to, un vēl tālāk visa gamma. Tad zeme izdarīja izelpu. Viss notrīsēja, un tika aktivizēti mūžīgās trauta spēki, kas pārveido vielu. Balts spožums aptvēra visu apkārtni ar epicentru akmens alas vietā. Notika telpas, laika, enerģijas un matērijas augstākās metamorfozes, un virs klints alas uzradās kāds gaismas tēls. Tas kā lidojumā tika pacelts ap 10 metru virs zemes. Spožums, kas aptvēra visu matēriju vairāku kilometru rādijusā, pieņēmās spēkā. Spožums, kas līdz šim tika virzīts uz viņu, arvien intensīvāk sāka plūst arī no viņa. Spožums kļuva vērotāja gara vieduma acīm apžilbinošs, bet vēl pēdējos redzējuma brīžos izdzirdot unisonā, kā miljoniem balsu, tajās izskanēja viņa vārds. Lai gods un slava viņam pie visām tautām uz bērnu bērniem, lai nāk viņa valstība un pieaug spēkā, kas jau arī notiek, lai atgriezīgie grēcinieki bauda dzīvības eliksīru, kas iztecēja no viņa rētām, lai lieli un mazi dzied alelujā, lai slavē viņa vārdu, kas spiežas dziļi iekšā, lai Betlemes zvaigzne spīd pār draudzi, lai jūras karaliene svētī, un erceņģelis saka Āmen.